Cienījamie vienmēr iedzinieki, Rīgas centrāla tirgus vienmēr ir bijis vēsturiski vieta, Rīgas sirds. Tas vienmēr ir pievilcis turistus, tas vienmēr ir bijis vieta, kur mēs taču esam braukuši iepirkties, kur mēs esam braukuši pēc lauku labumiem un priecājušies šeit pirms katriem latviešu svētkiem. Tieši mums, rīdziniekiem, ir jāizvēlas, kas šeit notiek. Mēs atceramies, ka šajā Gogoļa laukumā vēl pirms jaunā gada strādāja cilvēki, šeit bija apmēram 500 darba vietas, un izskatījās šeit nesmuk, tas viss tika nojaukts, bet šobrīd vietā nav nekā, ir tukšs laukums, nesakārtota telpa, bet tieši mums, rīdziniekiem, ir jāizdomā, kam šeit ir jābūt. Tāpēc es šodien es uzsāku aptauju, kurā es gribu noskaidrot rīdznieku viedokli, kas šajā vietā vislabāk izskatītos un kas Rīgai ir vajadzīgi.